Drosme un valstiska rīcība. Ar šādiem vārdiem kultūras nozares ļaudis raksturo gada labākās aktrises Marijas Luīzes Meļķes atteikšanos no lielās Kristapa balvas, kamēr Latvijā netiks pieņemts dzīvesbiedru likums. Kāds signāls ar šo soli tiek sūtīts politiķiem un kas tiek gaidīts, nozares pārstāvju viedokļus apkopoja Vita Anstrate. Nozīmīgo balvu lielā Kristapa statuēti gada labākā aktrise Marija Luīze Meļķe lūdza pagaidām nodot kultūras ministram Naurim Puntulim, kurš atbild nevien par radošo nozari, bet arī par iekļaujošu sabiedrību. Izpelnoties gan kolēģu piecelšanos no krēsliem, gan skaļus aplausus. Kultūras ministrs nav ieradies, laikam šovakar viņu nav manījis, bet varbūt, ka tas... Jaukais vīriņš, kas skraida apkārt vai kāds cits no organizatoriem, var viņam nogādāt šo, kamēr tas nemainās. Protams, šis brīdis bija ļoti pagodinošs, bet es uztvēru, ka tās ir stāvovācijas nevis man, bet manas sacītā jēgai. Tā savas sajūtas panorāmē šodien rakstiskā atbildē raksturo aktrise, norādīdama, ka no klātienes intervijas pašlaik atsakās. Vēl viņa piebilst citēju, kas attiecas uz žesta iznākumu, nevaru to paredzēt. Man nav nekāda lielā plāna. Vienkārši darīja to, kas dotajā kontekstā šķita pareizi, citāta beigas. Šādu rīcību vairāki ceremonijas zālē klātesošie kolēģi nodēvējuši par ļoti drosmīgu un pat valstisku. Es ļoti cienu un augstu vērtēju Meļķes drosmi un spēju runāt, pastāvēt par savām brīvībām, par savām vērtībām. Tas, kas mani vairāk ir izbrīnījis, protams, kārtējo reizi, ir naidpilnā runa internetā, šī naida runa. Tas, es domāju, ka visiem šiem divāno zvilnētājiem darētu mācīties no Meļķes un kā pastāvēt, patiesi pastāvēt par savām vērtībām. Un jūs man uzdevāt jautājumu, es piecēlos kājās tāpēc, ka man liekas, ka šī meitene ir ļoti drosmīga šādā te veidā to darot. Un es domāju, ka neviens, sākot no mūsu premjeru un beidzot visiem pārējiem, lēmējiem, tad neviens nav vienaldzīgs, ka tagad šāds te fakts ir noticis. Tas bija brīnišķīgi. Es uzskatu, ka viņi izdarīja to, kas ir mākslinieka un cilvēka pienākums. Cilvēki šo likumu nepieņem, viņi vienkārši tiešām ignorē šo arī mani, šo sabiedrības daļu. Es arī vadīju cerba, es arī... Jā, nu viņi ignorē šos cilvēkus. Nu kā, nu, mēs skatāmies kopīgi, tā kā visi valsts pilsoņi, bet tā teikt, par mums, tātad mēs esam izslēgti ārpus. Jāatgādina, ka uzmanība arī viendzimuma pāru atzīšanai un tiesiskajai aizsardzībai Latvijā pēdējo gadu laikā tikusi pievērsta ar zināmu regularitāti. Vairākkārt izdevies savākt parakstus sabiedrisko iniciatīvu portālā Mana balss, rīkoti piketi pie Saimes un tomēr pērn ievēlētais parlaments lēma neturpināt priekšgājēju iesākto darbu ar civilās savienības likumprojektu. Un lūk ministra komentārs ar parlamentārā sekretāra starpniecību. Kultūras ministrs Nāris Puntuls šo gadījumu ir novērtējis tā. Savā darbā piešķirot atbalsts balvas un tam līdzīgi nekad neesmu kā kritēriju akcentējis kāda mākslinieka ideoloģisko nostāju vai politisko piederību. Saima šobrīd civilās savienības likumu kopumā neatbalsta. Tikmēr nozare norāda jau divreiz ministram sūtītas vēstules, aicinot īstenot iekļaujošu politiku par saliedētu sabiedrību. Tas bija vēstījums ne tikai kultūras ministram, bet arī visai 14. Saimai, kuras rīcība līdz šim ir pierādījusi to, ka viņi leģitimizē nu tādu necilvēcīgu, neiecietīgu attieksmi pret cilvēkiem, kas dzīvo mums līdzās. Un tas nav ideoloģijas jautājums, tas ir jautājums par cilvēku dzīvēm un par reāliem cilvēkiem, kuriem šī likumdošana ir nepieciešama.
Vēsturiski līdz šim vēl neviens no lielā Kristapa balvas nav atteicies, norāda Nacionālajā kinocentrā. Tas ir bezprecedenta gadījums. Tas noteikti norāda uz dažādu paudžu plaisu, tas norāda uz to, ka mēs savā valstī esam ļoti dažādi cilvēki ar ļoti dažādām vērtībām, bet tiešā veidā tātad, tas neietekmē, teiksim, kino nozars politiku. Šajā gadījumā lielais Kristaps gan nesot valsts apbalvojums, tam ir simboliska nozīme bez naudas prēmijas, piebilst Dita Rietuma. Vitāns Stratigors Stāds, Latvijas televīzija.